Mēs ar Čapi atbraucām uz Anglijas brīvdabas muzeju, kur ir vecās ēkas, senās ēkas, salmu jumti, vecie rati. Salmu jumti ir tik biezi, tādā biezā kārtā. Un tas žoks ir apmēram tāds, kā es taisu apkārt savām puķu dobēm. Man liekas, ka es gribu pārcelties dzīvot uz šejieni, uz seniem laikiem. Tik skaisti. Māja, dārziņš, garšaugi. Šeit loki, rabarbari, pupiņas, puķes, kas tik te nav, dilles. Vecās senās ābeles un māja, skaista, skaista māja. Ejam Čapi pastīties augus. Ej. Augiem nosaukumi pielikti. Dilles, pupiņas, šās smaržīgas puķes. O, kādas cūku pupas milzīgas! Oi, es tik lielas neesmu redzējusi. Čapi? Milzīgas! Šeit visu laikam labi mēslots, bet nav izravēts. Nātris arī aug. Salāti iesēti. Virsū liek žagariņus, lai vistas neizkašā. Kā bērnībā. Šeit ir senā ēka no iekšpuses. Logi un stikli nav, tikai slēģi. Sena gulta, lādes, bērnu šurpulī. Let's go upstairs. Okay. Yeah, nice bed. Oh yeah, they're getting nicer and nicer. Yeah, I went. Pay attention, this is... Yeah, I went slowly when I was doing this myself before when I did that. And up here was the TV room. Tur augšā vēl ir istaba, bet mēs ar suni laikam neiesim augšā. Šeit ir ēdama istaba. Šeit tik labi smažo. Te vidū ugunskura kurināja. Kur doma gāja. Interesanti. Šeit tādi kambari, tā kā pieliekamie droši vien, kur glabāja gardumus un traukus un krājumus. Un tur augšā mēs ar Čapi laikam neiesim. Un te vīrietis kaut ko taisa. Šeit tāda sena aka, vidū karājās, kur varēja spainīt iesiet un vilkt ūdeni ārā. Un vēl viens dārziņš, un šķūnīši. Look at here's a big well. She was very helpful. Let me see.
Es nezinu, vai te kaut ko var redzēt. Tad dīvaina telpa, tā kā pirts, ne pirts, virtuve, ne virtuve. Te ir trauki un interesanta krāsns, pannas. Un te tik labi smaržo. Ui, te vēl nesen ir kaut kas dedzināts, malka, pelni, un te gaļas gabali karājās. Čapis meklē, kur tā gaļa ir. Un es jau kuru reizi redzu, ka Anglijā taisa šitādus te žagarus sasien ar striķīšiem. Tas ir, lai iekurinātu. Čapinam nebūs tev gaļa. Šāds te liels katls. Mums arī bērnībā bija laukos pirtī, kur ūdeni sildīja. Šis ir laikam sienu salmu šķūns. Tas ir ārkls zirgam, to es zinu. Kas tas pa vidu ir pa instrumentu, es nezinu. Kaut ko kasīt, sijāt. Milzīgas durvis, liela augsta ēka un salmu jumts skaists. Un iekšā, protams, atkal labi smaržo. Cik skaista daba. Kur zirgi iet. Viņi tūlītās ejam, Čapi. Skaties, Čapi. Ko tādu redzēt mūsdienās? Zirgi ar lauku. Lai viņiem nav grūti, šeit ir 3 zirgi, lai vienam nav jāvelk. Kaut kāds brīnums. Zirgi ar lauku. Šī laikam ir mednieku māja. Vīrs ir milzu ieroci. Sīvītas suns. Ierocis ir garāks par viņu. Arī tāda ēka taisīta no baļķu sijām un tad ar
kādu māla vai kaļķa apmetumu, salmu jumts. Pa vidu te ir tā kā dzīvojamā istaba, tur vidū kurināja uguni, acīm redzot. Un abās pusēs ir laikam guļamās telpas, tādas nelielas, norobežotas. Un logi bez stikliem. Nezinu, kura gada ēka tā ir. Četrpadsmitā gadsimta. Šī nelielā arī ir 14. gadsimta sākuma ēka, taisīta no akmeņiem nelieliem samūrēta. Arī tā ļoti interesanti iekšā paskatījos. Šī daļā ir tā kāds dzīvojamā telpa un tur laikam gulēšanai. Un te pa vidu zemē ir vieta, kur kurināt uguni, bet skursteņa nav. Vai nu tie dūmi tur vienkārši tā izklīda. Un droši vien varbūt tanīs laikos vēl nebija skursteņa. Ļoti neliela mājiņa. Šī jau ir jaunāka māja. Viņai ir logi un viņai ir skurstenis. Logi smuki ar tādām mazām rūtiņām. 18. gadsimta māja. Iesim Čapi paskatīties. Hello. That's why when making soap, you mix in a lot of fats. So there's the top. Upstairs. Čapi. Thank you. You're welcome. Šeit atsevišķa virtuve. Māla trauki. Māla kā groziņi. Un krātuvē mucas, tuverīši. Varbūt mēs ar Čapi varam arī augšā uzkāpt, bet Čapis jau aizgāja ārā. Pastīsimies, kā no ārpuses izskatās. No šīs puses smuki tādi māla dakstiņi, tādi plakani, kā plāksnītes. Kaut kāds būris dīvains. Nu, Čapi, ko tu domā, Čapi, uzkāpsim augšā? Sētiņas tādas pašas no kokiem. Un nākris gar sētmalēm augst. In the 1700s, and his son, who was also called John Tyndall, he lived here and then on to about 1810. In 1810, 1811. Čapis jau iet augšā. Davai, ej. Uzmanīgi. Te te guļam istabā. O, kāds šupulītis, kāda gulta. Te arī apsildāms bija. Kāds kambarīts, gulta un šupulītis. Un vēl viena istaba. Gultiņa. Lodziņš ar stikliem. Interesanti. Čapi, tu gribētu dzīvot? Uzmanīgi, Čapi.
Šī tāda interesanta celtne. Droši vien šķūnis. Interesanti izdomāts. Tur var malku varbūt glabāt. Nē, tās ir kaut kādas dzirnavas, moška. Jā, re, kur apakšā. Jeb arī ne dzirnavas, varbūt tās ūdeni smelt. To ratu vajag griezt un tad ar to spainīti kaut ko celt augšā. Jeb arī kalnraču mājiņa. Bet var arī uztaisīt tādu malkas šķūnīti, jeb vistām nevar, ienaidnieki ielīdīs. Interesanti. Laba ideja. Šī arī 15. gadsimta ēka, arī viducī ugunskura kurināja, skursteņu nav. Viss melns, tātad dūmi gāja vienkārši augšā. Logi ar slēģiem un malās istabiņas. O, vēl augšā var uziet. Un otrā pusē tāpat. Šitā jau liela māja. 4 istabiņas apakšā un vēl augšā laikam 4. Šāda te, liela māja. Salīdzinoši kādas pārējās bija mazas, šī ir ļoti liela. Ar lielo telpu un 8 mazajām. Un vārnām uz jumta. Šī jau izskatās pēc tādas mūsdienu Angļu mājas, kur vecpilsētā tādas atrodas un tur dzīvo cilvēki. Šādās te mājiņās iekšā. 15. gadsimts arī. Arī izstās smuki. Augšā nevar iet. I know this song, but I You know this song? Well, who then? Iekšā arī tur nevar tikt. Un es gribēju redzēt, kā izskatās tie mazie lodziņi no iekšpuses. Un atkal nekā. Šī tāda interesanta celtne. Apakšā tukšs un augšā malni. Un šī izskatās pēc tirgotavas. Tāda leta. Varbūt kroks kaut kāds. Skatīsimies, ko viņi tad ir taisa. Opā, un atkal durvis ciet. Un mēs neriekam augšā un atkal neredzam mazos lodziņus no iekšpuses. Šeit ir vēl viena māja ar mazajiem lodziņiem. Te varbūt es no iekšpuses redzēšu, kā izskatās. Ķepi, ejam skatīties iekšā. Šī nav tik veca, skaisti logi. Yeah, there's a video of her in the gallery still flats the linen. That's her in the Tudor outfit. Chappy? Processing it there. So, yeah, she does things. It's possible.
O, tagad es redzu, kā izstāsta mini lodziņa no iekšpuses. Ļoti dīvaini būtu tā dzīvot. Un tur ir tāds pusstāvs, jeb nobrucis stāvs. Un tur vēl kaut kāda maza istabiņa. Apkurināma krāsniņa. Viss smaržo pēc dūmiem. Opā, un mini istabiņa. Un ļoti mazs mini lodziņš. Ķieģeļu grīdas. That's going on display. So trying to use plants from the museum gardens. Not necessarily the actual plants, but the equivalent. Yeah. The only one we didn't get done was tansy. Krēsls un kurinātāja krēsls. Oh yeah, it's a funny old year. Otrā stāvā, cik te daudz gultas. Viena gulta, otra vēl apakšā izvelkamā gulta. Yeah. Tad arī mīlīga māja. Keeping outside, sorry. Yeah. Šī nelielā celtne ir 1840. 50. gada skolas māja. Tik interesanti, tik maziņa. Šeit atnāca bērniņi un pakarināja savas drēbes. Augstā laikā kurējās neliela krāsniņa. Un te viņi soliņi, kur sēdēt. Un zvans, un tāfele, un skaitāmie kauliņi, un grāmatas. Tik mīlīgi viss izskatās. Tāda neliela tāfelītes savas, kur rakstīt. Šeit arī tāda neliela māja. Neredzu, kurā gadā celta, bet nav pārāk veca, jo tādi logi, kā arī tagad ir Anglijā. Un arī skaistais dārziņš. Šeit jau cilvēki ir bišķiņi izravējuši, iestādījuši pupas, salātus, lociņus, bet tāpat tās gar malu aug nātras. Tās laikam tējai. Kartupeļi jau kādu liela. Un šeit skaistas puķas. Un kas tās ir pāraugušas bietes. Biešu lapas, pūravi, kartupeļi, mazās bietītes. Šeit aizmugurē veļas mazgātuve. Čapināt ārā neko nemazgāsim. Tas ir veļas žāvētājs, laikam. Opsī! Un podiņu atrada čapis. Šī ir Viktorijas laika ceptuve. Tur iekšā sasien tādus žagaru kūļus, šitos te garos, sasien ar striķiem un sabāž iekšā krāsnī tādā garā. Un tad ceps maizīti. Laikam šodien ceps kaut ko, jo viņš tikko iekurināja. Opā! Šīs ir kaut kādas dzirnaves. Tur iekšā kaut kas maļās kuļās. Tur viņas nedrīkst iet suns iekšā. Tas ir ūdens dzirnavas laikam. Vismaz tur augšā varbūt mēs varam ar suni uzkāpt. Iekšā iet nedrīkst suņi. Do the repair shop first, and then go to the shop. You're not okay. Okay. Send a message to the duty manager. Do you want to just say in here with them? I tell you, if we send out
Šeit viņi samals smilkus. Quite recently, about 5 minutes ago. They're Šeit probably viņi looking samals for you. smilkus. Un tad tur tādā ceptuvē izceps maizīti. Mēs varam te uzkāpt augšās čau. Un mēs te neko neredzam. Šeit ir tas dīķis. Šeit ir dīķis, no kura tek iekšā ūdens pa slūžām. Tur viņš tek, te viņš tek, nebāz degunu ieraus. Un te viņš tek. Un tur viņš acīm redzot griež tos lielās dzirnavas, kur maļ miltiņus un pēc tam tur ceps. Bet par cik tas ir pārtika, tur sunīši iet iekšā nedrīkst. Tā ir vienīgā vieta, jā, kur teica, kur sunīši... Ai! Es gandrīz nokritu. Kur sunīši nedrīkst iet iekšā. Nedrīkst tur suns iet iekšā. Nevar. Nē, čapi. Te nāc. Un tur mēs arī neko neredzam. Mēs te varbūt tās kaut ko redzam. Ups! O, te ir tas lielais rats, kas griež. Čapi nelien tur iekšā. Čapis grib peldēties, ja? Nu nevar visur peldēties. Tas ir dzirnavas, kur maļ īstos miltus vēl mūsdienās. Opa! Un te tāda mājiņa uz kājiņām. Ej, tā paukšā čapi. Es tā pa mājiņa. Smukam kājiņām. O, te ir tie milti sapakoti. Tā ir tā kā klēts, domāt, kur glabā miltus. Seno laiku rotaļus cilvēki pin ap stabu bantītes. Tikai viens caur otru lien un sanāk smukami. Un atkal smuks dārziņš pie senās ēkas. Un ar sētiņu tādu, kā es taisu. Ejam čapi pastīties, kas te aug. Smukas dobītes. Šķi! Teja. Cūku pupas. Nezinu, kas tas ir. Margarītīnas. Bietas. Nu jā, dažas var redzēt. Tur ir puravi, loki. Šitie ir flokši.
you want Good. something? Okay. I know dogs sometimes just get in the way a little bit, but they're fine. Un šeit arī ir kliemeži. Labi, nāc te. Čau, Vaita. One for the master and one for the day. One for the Čau, sasveicinās ar Raini. She's gone on her own with all the kids. Martha! Čau, Vaita. Čapi. Ar cēlīšiem sākām un ar cēlīšiem beidzam. Es šodien guvu tik daudz pozitīvas emocijas, pastaigājoties pa šīm vecajām sētām, ēkām. Es ceru, ka jums patika mans video un tiekamies nākamajā. Atā!